Jutis Sajūtiņš un viņa draugi. Krāsojamā pasaku grāmata par sajūtām. Pasaka Zirgs vārdā cerība. Reiz kādam zemniekam piederēja zirgs, kuru sauca par cerību. Kad vajadzēja darīt grūtus darbus, zemnieks vienmēr ņēma zirgu palīgā. Zirgs vilka arklu, vilka ratus, vedot ābolu ražu uz tirgu, un kamanas velkot no meža malku. Kad zemnieks gribēja būvēt māju, viņš jūdza zirgu un veda akmeņus pamatiem, baļķus un ķieģeļus sienām, dēļus jumtam. Ar cerības palīdzību viņš varēja paveikt jebkuru darbu, bet kādu dienu zirgs pazuda. Zemnieks meklēja to mežā, uz ceļa un laukā, tomēr neatrada. Vajadzēja art, bet nebija ko jūgt arklā. Vajadzēja atvest miltu maisus, bet nebija ratu vilcēja. Viņš mēģināja darbus padarīt viens pats, bet spēki ātri beidzās un darbi palika nedarīti. Labība neiesēta, māja neuzcelta, malka mežā, milti dzirnavās. Kad zemniekam nebija pat miltu, lai izceptu maizi, viņš aizgāja pie kaimiņa bēdas sūdzēt. Hē, kas noticis? Jautāja kaimiņš. Esmu pazaudējis cerību, un darbi vairs nesokas, atbildēja zemnieks. Vajag meklēt, mudināja kaimiņš. Es jau meklēju visur, kur kopā gājām darbos, bet neatradu, atbildēja zemnieks. Hehe, tu viņu pārlieku nostrādināji, neļāvi atpūtu, un zirgs aizbēga. Nopūtās kaimiņš. Kur vēl lai meklēju? Bēdīgi vaicāja zemnieks. Meklē to tur, kur pats justos laimīgs, teica kaimiņš. Zemnieks izgāja cauri dziedošu putnu pilnam zaļam mežam. Dzidra ezera malā atrada ziedošu, bitēs sanošu pļavu, apgūlās mīkstā zālē un ilgi lūkojās zilās saulainās debesīs, kur augstu gaisā lidinājās bezdelīgi. Līdz viņš aizmiga. Kad zemnieks atmodās, ieraudzīja cerību, kura viņu uzlūkoja. Iesim mājās, cerība bubināja. Bez tevis es jūtos tik nevarīgs. Kur tu biji palikusi, vaicāja zemnieks. Es atpūtos, atbildēja cerība, un nu man ir spēks jauniem darbiem.